Šis ir Zalgtis. Latvijas lielākā, bet arī jāsaka draudzīgākā čūska. Kur būtu tā Latvijas tad nedraudzīgākā čūska? No. Nē, tāda īsti nedraudzīga rāpuļa Latvijā nemaz nav. Cilvēkam vienkārši ir jāprot ar viņiem sadzīvot, un tad viss ir kārtībā. Nu, Latvijā vienīgā indīgā čūska tā ir odze, bet arī odzes kodiens, nu, es nezinu nevienu gadījumu, ka tas būtu Latvijā bijis nāvējoši, tā kā nevajag krist panikā, un katrā ziņā odze nekad cilvēkam neuzbrūk, tāpat kā arī pārējās čūskas nekad neuzbrūk cilvēkam, tā ka cilvēkam vienkārši vajadzētu pašam respektēt šos te skaistos dzīvniekus un neaiztikt viņus ar rokām, nekāpt virsū un tam līdzīgi. Latvijā ir trīs čūsku sugas. Tātad bez zelkšiem un odzēm vēl ir arī ļoti retā gludenā čūska. Gludenā čūska ir sastopama tikai nedaudzās vietās, ļoti nelielā skaitā, un maz ticams, ka cilvēkiem iznāks ar viņu nejauši sastapties. Ja nu tomēr, tad šī čūska ir gaiša pelēka, bez odzēm raksturīgā zigzaga veida rakstu uz muguras, un faktiski gludenā čūska ir pilnīgi nekaitīga, jo viņa tā īsti nemaz cilvēkam iekost nespēja. Odzes dzīvo sausākās vietās un ēd galvenokārt grauzējus. Tā kā, ja cilvēkiem, teiksim, mājās, māju tūmā parādās odzes, varbūt ir vērts padomāt par to, ka vajadzētu iegādāties kaķus. Jo, ja odzei nebūs peles, ko ēst, tad varbūt, ka viņas pašas arī projām aizies. Savukārt gludenā čūska pārtiek no ķirzakām. Tur, kur viņi dzīvo, tur vienmēr arī ķirzaks, tā ir arī viņas pamatbarība. Protams, ka nav pamata baidīties nu, no čūskas, jau, te jau jūs redziet, jā, cik mums ir liels pamats no viņas baidīties. Kas attiecās uz abiniekiem, tie ir vārdi skrupi, tritoni. Tad, nu, jāsaka, šie dzīvnieki gan ir ļoti, ļoti dabā vēlami, un arī cilvēku māja tūmā būtu par viņiem ļoti jāpriecājas. Jo viņi iznīcina milzīgi daudzumu dažādu kukaiņu. Viņi pārtiek tikai no kukaiņiem, un ja būs ļoti daudz varžu ap māju, tad būs noteikti mazāk odu.